30. jūlijā Liepājas nodaļā Saskaņas partijā tika pieņemts lēmums par Juriju Hadroviču un Romānu Jaroslavski izslēgšanu no partijas. Nu, pirmkārt, mums pašiem tas tika bija tāds pārsteigums, un tas izsauc, protams, neizpratni, jo mēs nebijam informēti par to, ka notiks valdes sēde, kurā tiks skatīts jautājums par mūsu izslēgšanu. Un es pateikšu vēl vairāk, ka tas notika mana atvaļinājuma laikā. Nu, un principā par to mēs ar Romānu arī uzzinājām elektroniski un arī masu mēdījos. Kas attiec uz mums, kā tad mēs jūtamies, tad nu, es ko varu teikt, ka mēs šos visus gadus cītīgi un godīgi strādājām, attīstot Liepāju, kā arī pildot mūsu pirmsvēlēšanu solījumus mūsu vēlētājiem. Un tas ir tiešām teiksim, mūsu ārpus veselā saprāta, kas notika un kāpēc tik pēkšņi pilnīgi mums tas nav skaidrs. Bet tas arī nav nekāds noslēpums, jo kas vispār, ka nebija teiksim, kārtība un labs darbs Liepājas, Saskaņas Liepājas nodaļā, jo pēdējos 4-6 mēnešus vairākos masu mēdījos, vairākas reizes bija dažādi kritizējošie raksti par mums, gan no mūsu partijas biedriem, kā Naums Varbeičiks, gan Valērijas Agešiņas nāca klājā, tur ar dažādām ziņām. Es domāju, visi pamanīja, ka visus šos 6 mēnešus mēs klusējām, mēs nedevam nekādus komentārus par šo, jo mēs ievērojām gan partijas ētiku, gan arī cilvēciskās ētikas normas. Bet tagad, kad mēs esam izslēgti ārā no partijas, es uzskatu, tas ir arī mūsu pienākums, un, protams, mums arī gribās pastāstīt tad sabiedrībai, kas tad īstenībā notiek. Ja, jo, kā jūs visi redzējāt, pēdējās ziņās tā oficiāli iemesli par mūsu izslēgšanu ir minēti tādi, ka mēs nepildām partijas programmu, ka ļoti maz uzmanības no mūsu puses ir sociālajiem jautājumiem, ka mēs esam tā kā nodevuši mūsu principus un prioritātes, jo sociālajie jautājumi ir vienmēr bijuši partijas prioritātē. Ja, un, tur, un tā tālāk, un joprojām, ka tur neiekārtojam savus cilvēkus domē un tā tālāk. Bet ko es varu teikt, ka visi šie oficiālie iemesli, ja, kas ir minēti, nu tie pilnīgi meli, tas neatbilst patiesībai. Jo pa katru pirmsvēlēšanu programmas punktu mēs esam gatavi atskaitīties. Pa katru. Protams, uz to brīdi es nevaru teikt, ka 100% programma ir izpildīta. Bet lielākā daļa no tās, no to punktu ir izpildīti, kaut kā daži punkti ir izpildis stadijā, pa katru mēs esam gatavi atskaitīties. Kaut, nu, tagad jau, kā es varu teikt, bijuši, mūsu bijušās partijas programma, ja? Bet tomēr mēs esam ievēlēti kā personas, un mēs, protams, atbildam par to visu. Jo, lai tā arī saprastu un būtu, nebūtu kaut kādas tur nesaprašanas, tad logiski rodas jautājums pēc, teiksim, kādas programmas mēs varam strādāt tālāk. Ja? Bet es pie tā vēl atgriezīšos un jums tad paskaidrošu. Es vienkārši tā ļoti ātri gribēju izskrēt, teiksim, tiem pamatpunktiem, kurus mums pārmeta, ja, ka mēs tur nepildām. Nu, piemēram, ka mēs neieviesam bezmaksas sabiedrisko transportu. Bet mums arī mūsu darba sākumā mums ir sastādīts pamatnostādnes, kur ir rakstīts, ka mēs iesāksim bezmaksas sabiedriskā transporta ieviešanu. To mēs jau esam uzsākuši. Tas ir ievies 80-gadīgiem un pirmklasniekiem. Un tagad budžeta iespējās mēs skatāmies tālāk. Un arī šo mēnesi, būtiski šo mēnesi, mums jau bija ieplānots, ka mēs skatīsim tālāk, kādām vēl kategorijām to var izdarīt. Tā kā tas viss darbs notiek, un logiski, ka to nevar izdarīt uz šitā tur, zinu, viena gada vai pāris gadu laikā, jo kopumā šis te punkts, viņš prasa, mēs speciāli parēkinājam 5 miljonu eiro. Nu, logiski, ka tā uzreiz to srau, nu, nekur nevar dabūt. Tātad tālāk, mums pārmeta sociālo budžetu, ko mēs sociālās lietas nepildām. Tā arī speciāli paņēma statistiku. Es jums pēc tam šito visu informāciju izsūtīšu. Sociālais budžets pēdējos 3 gados, no 13. līdz 16. Gadam,
Liepājas pašvaldībā ir pieaudzis par 27%, kas ir pusotras miljonas eiro. Tad sociālajie pabalsti par 29% pieauga. Atvieglojumi braukšanas sabiedriskā transportā par 35% pieauga. Tad es nekā nevaru piekrist, ka mēs nepildam sociālās lietas. Nu, piemēram, tā lieta, ka tur pārmeta, ka mēs neiekārtojam savus cilvēkus pašvaldības struktūrās, es to teicu arī agrāk, arī tagad, un es saku, ka tu esi arī nākotnē tā darīšu, ka pieņemot cilvēkus darbā pirmām kārtām, es vienmēr vērtēju viņa profesionālās zināšanas, nevis tur kaut kādu politisko vai nacionālo piedarību. Jo, ja tu gribi, lai tava komanda sasniegts rezultātu, ir jāvērtē cilvēks profesionāli. Nu, un arī dažas lietas, teiksim, kas pēdējo 3 gadu laikā Liepājā ir izdarīts kopā ar mūsu koalīcijas partneriem, tad pa 3 gadiem ir labiekārtoti 99 pagalmi visā Liepājā daudz dzīvokļu māju iekškvartālos. Izveidoti 15 sporta jauni laukumi visos mikrorajonos, rekonstruēts tehnikums, bērndārs pienani karostā, Beberliņa attīstās ar pašvaldības finansējumu. Mazie vidējie komersanti tiek atbalstīti, tūrisms, Liepāja ieguva kurorta statusu, industriālās teritorijas mums ir sagatavotas, katru gadu vairāki 10 km jauni ceļi, ietves, veloceliņi, un tā tālāk joprojām, pa to visu ļoti gari un ilgi var runāt. Tā kā es vēlreiz saku, es nekādi nepiekrītu tam, ka mēs nepildam programmu. Un es domāju, pēc visa šī nosauktā, Agešana kungam tiešām būtu jākaunas par saviem melīgajiem izteikumiem un apvainojumiem, ka mēs nepildam pirmsvēlēšanu programmu. Bet tas ir tā kā iesākumam, ja? Bet kas tad notika patiesībā? Un kur ir tie reālie nesaskaņu iemesli Liepājas, saskaņas Liepājas nodaļā? Nopietnās domstarpības parādījās jau šogad janvāra mēnesī. Kad mēs, Juri Kadarovičs, tobrīd SDP saskaņas Liepājas nodaļā valdēs priekšstādātājs un es, Rumāns Miloslavskis, kā Liepājas nodaļā valdēs loceklis, iekšējā partijas valdēs sēdē paceļējām jautājumu par Naumu Varobīču, kas izcelšana no partijas. Kurš ir kompleksa sporta skolas direktora un Liepājas domas deputāts. Jau diezgan ilgu laiku mēs ar Jurijam saņemosi ļoti daudz gan mutiskās, gan rakstiskās sūdzībās par Naumu Varobīču Rīcebu kompleksa sporta skolā, gan iekšējā partijā. Un par šo liecina arī citātes no vairāku vecāku parakstītu vēstuli. Varobīči, kā darba stils un metodes ir meli, intrigas un iebēdēšana, kā tik izmantoti viņa personīgo interesu labā. Bērnu sports, kā tāds, viņu neinteresē, ja nav finansiāli izdevīgi viņam personīgi. Sporta skola darbniekus, kā viņa nepiekrīt, vai kuru viedekļu atšķiras. Varobīči ar sev raksturīgākajām nelikumīgajām darba metodēm pakļauj psiholoģiskam spiedienam, apvainošanai un pazeminošanai citu kolēģu klātbūtni, kā arī apzināti pasliktināt tiem darba apstākļus. Sev neērtus darbniekus Varobīči piespieš aiziet no darba. Laikā kopš no Varobīči, ka ir sporta skolas direktors, daudz treneri ir bijuši spiesti pamest treneru darbu. Nereti Varobīči atļaus kliest uz treneriem bērnu un viņu vecāku klātbūtni, kas ir šokējuši, pazemījuši un nepieļaujami. Vecāki un treneri ir griežušies arī sūdzībām pret Varobīčikam Rīcebu, arī pie Seimas deputātam Valērijam Agešanam. Bet palika neizpratnē, jo, demžēl, nekādas Rīcebas no viņa puses nebija vispār. Šis jautājums tika vienkārši noraksts, par ko mēs arī bijām pilnīgi neizpratnē. Šie cilvēki ir gatavi apliecināt arī šodien naudas izpētēšanos faktus no Varobīčika puse.
Jā, šo vēstuli, reku, mēs speciāli satrukājam vairākas, jā, tad jūs varēsiet paņemt, reku, tas viss ir, jā. Tā ir oficiāli reģistrēta vēstuli, kur viņi griezās uz domu ar parakstiem, jā. Bet ko mēs varam likam akcentēt, ka ir vēl citi treneri, kuri šodien ir gatavi arī publiski pateikt un pierādīt to naudas izspiešanas faktus no Vara Beičika puses. Ja kādam no portāla ir interese, mēs varam pēc tam iedot šo treneru kontaktus, un jūs varat ar viņiem tikties, un tad jums viņi ir izstāstīs. Un izmantojot iespējas, caru jums, mēs piedāvājam treneriem vai vecekiem, kuri ir cetuši no šīs cilvēkā nedarbiem, ja, virzēties pie mums, un vienu reizi, kas darbu nepieciešams jāpērķēties. Ilgu laiku periodā Vara Beičika nadarbojas ar nepatiesa smēlīgajam informācijas izplatīšanu par partijas bedriem, par saviem kolēģiem, deputātiem, kura aizskar viņu cenus un godu. Par ko liecina, piemēram, nomalējušies raksts portāla ir Liepājā šogad 5. aprīlī. Nu jā, bet ko šo rakstu nevis ir Liepājā uzrakstīt, bet es sapratu, ka Vara Beičika kungs ir gājis un jūs kā portāls to uzrakstījāt. Jā, bet tas nu, ka, un ko mēs esam ļoti pārsteigti arī, ka pēc šī raksta iznākšana, kas ir ļoti smags partijas statūta pārkāpums, ja, ka aprunā publiski savus partijas biedrus, arī pēc tā Vara Beičiks netika sodīts. Ja. Nu, tas bija lielākais man pārsteigums, ja? Es pat teikšu tā lielāks nekā tā man tagad izslēgšana no partijas, un tas man bija reāli pārsteigums. Bet, logiski, uzreiz normālam cilvēkam tad jautājums, nu, ja tas Vara Beičiks, viņš tā dara, ko tad jūs nevarētu tur vienoties, parunāt, apsiesties pie galda kā vīrieši normāli, ja? Darījām, viens pret vienu runājām, divatā, trietā un četratā, vairākas reizes, bet tas neko nelīdzēja, nu, tad mēs sapratām. Un es tajā laikā, kā jau Romāns minēja, janvāra sākumā, es kā valdes priekšsēdētājs, es nevarēju vienkārši vairāk klusēt, un tad es iekšēju mūsu partijas iekšēnēs pacēlu šos jautājumus arī ar šīm vēstulēm visām, ja, un ar tām visām, ar tiem nedarbiem, par ko sūdzās, un es pacēlu jautājumu par šādas rīcības izskatīšanu, ja, un logiski par Vara Beičika izslēgšanu no partijas. Un tieši no tā brīža mums sākās domstarpības ar Valēriju Gešinu. Un tas bija tas brīdis, jo mēs arī mēģinājām saprast, kur ir tā problēma. Jo sanāk tā, ka visus trīs gadus mēs perfekti strādājām, ja? A tagad pēkšņi te Valērijas pamanīja, ka mēs pilnīgi nepildam vispār programmu. Nu, manuprāt, tas kaut kā drusku jocīgi izskatās. Tā kā tos pamatojums mēs tiešām nesaprotam tos iemeslus, ja? Kādēļ, kāpēc viņš tā sāka aizstāvēt Vara Beičiku, arī pēc tā nomelnojošā raksta. Un kā jūs, tā kā tas viss arī sabiedrībai bija redzams, ka pēc tā raksta bija sodīts nevis tas, kas to iznesa, bet tieši otrādi apsūdzēja mūs abus, ka mēs vainīgi konflikta, šī konflikta radīšanā. Tad nākamais solis bija izslēgšana mūsu no Liepājas nodevis valdes, un tālāk tad sekoja vēl vairāki tad nomelnojošie raksti par mums, nu un viss tas vainagojās ar mūsu izslēgšanu no partijas 30. jūlijā, kā jau visi jūs to redzējāt, ja? Ļoti nožēlojami, ka teiksim, cilvēks, nu es runāju konkrēti par, tagad par Valēriju Gešinu, ja, ka manuprāt, ka, teiksim, gudrs vadītājs, līderis, nu, tā nedarītu. Jo Valērijam, jā, viņam bija dots mandāts aprīļa mēnesī no lielās partijas valdes, lai noregulētu šo konfliktu. Bet kā mēs redzam, nu, līdz kam tas viss noveda, ka tiešām konflikts tas tikai izauga lielāks, un kā sekas mēs redzam tur dažu biedru izstāšanās no Liepājas nodaļas, dažu biedru izslēgšana, bet sakot, tas konflikts tikai izauga. Ko slēpjas tie patiesie iemesli, kāpēc Gešins aizstāv Vara Beičiku? Nu, mēs varam tikai minēt. Ja? Bet es domāju, ka cilvēki tauta, viņi nav muļķi. Viņi jau redz apmērā, kas notiek.
Bet vienalga, gudrs līderis, teiksim, tālredzīgs, viņš tā nekad nedarītu, jo šāds gājiens, manuprāt, nu, parāda tādu netālredzību un tādu šauru domāšanu. Ja? Bet, labi, tas ir tikai varbūt mans viedoklis, bet tiešām, kur tie reālie iemesli, jau, kāpēc tad pret mums viss tā sākās, un kā jūs redzat, trešais deputāts var Beičiks, kurš principā sacēlis šo skandālu, ja? Viņš joprojām vēl nav izslēgts. Nu jā,